Nākotne neapšaubām pieder tiem uzņēmumiem, kuri domā ilgtermiņā. Pasaules naftas un dabasgāzes krājumi nav neizsmeļami, tāpēc jau laikus būtu jāsāk domāt par alternatīvām. Nu, piemēram, automašīnu zinēji. Kāpēc gan tajos būtu jāpilda naftas produkts benzīns, ja ir iespējams izmantot ko pavisam citu, dabai draudzīgāku un viegli pieejamu? Rapsis ir no skata necils augsts, taču tās ēklas slēp sevī milzu bagātību un iespējas. Sijā iecavnieks, kas, kā jau liecina, nosaukums atrodas Bauskas rajona Iecavas pagastā, šobrīd ražo nerafinēto pārtikas rapšu eļļu un eļļu tehniskajām vajadzībām, kā arī pārstrādā linsēklas un kaņepju sēklas. Un tās ir tikai dažas no uzņēmuma darbības jomām. Varētu būt tāds princips, kā teica vectētiņš, neliec visu solis vienā groziņā. Mēs esam attīstījušies, tikai ievērojot principu, nekad nestāvēt uz vietas. Ja? Mēs vienmēr kaut ko izdomājam jaunu. Šodien mums ir 6 nozars, bet tad, kad mēs sākām, tad mums bija tikai graudu kalts un vairāk nekas principā. Vispirms rapsis ir jāiesēj. To dara gan pats iecavnieks, gan zemnieki, no kuriem uzņēmums pēcāk vērtīgo ražu iepērk. Rapsis izaug, rudenī tiek novākts, atvests uz iecavnieku un tur laboratoriski pārbaudīts. Tad to izkaltē, iztīra un novieto noliktavā visam gadam. No noliktavām rapši nonāk ražotnes presē, kur no tiem gluži kā milzīgā sūluspiedē mehāniski tiek izspiesta eļļa. Viss eļļas ražošanas cikls ir automatizēts un to kontrolē ar datorizētām pultīm. Pēc eļļas izspiešanas radušos pārpalikumus sauc par raušiem. Tie satur daudz proteīna un tiek izmantoti lopbarībā. Rauši pa transporta caurulēm nonāk noliktavā, tad tiek safasēti un nogādāti pasūtītājiem. Ar iecavnieka īpašumā esošo iekārtu iespējams mēnesī sapildīt 160 tūkstošu pudeļu pārtikas nerafinētās rapšu eļļas. Savukārt tā dēvētā industriālā eļļa, kas ceļo pie biodīzeļdegvielas ražotājiem, glabājas milzīgās cisternās. Eļļas ražotnes spēj gadā pārstrādāt 30 tūkstošu tonnu rapšu sēklu. Bez rapšu eļļas iecavnieks ražo vēl arī linu eļļa. Tās abas ir augsti spiestas un nerafinētas. Šāda eļļa atšķirībā no rafinētās saglabā visas bioloģiski aktīvās vielas, tostarp E-vitamīnu, kā arī dabīgo krāsu, smaržu un garšu. Rafinēšanas procesā eļļu ķīmiski attīra, kā rezultātā tā kļūst bez smaržas un garšas. Taču uzņēmums nav apstājies vien pie pārtikas eļļas ražošanas. No 2004. Gada rudens iecavnieks eksperimentālā kārtā pārbūvējis sev piedarošu automašīnu un tehnikas dīzeļmotorus, lai tos varētu darbināt ar 100% rapšu eļļu, kas kā degviela ir atzīta Eiropas Savienības kopējās likumdošanas aktos. Nacionālā likumdošana, kas attiecas uz šīs direktīvas ieviešanu, gan nav pilnībā izstrādāta, tādēļ dzinēju pārbūve šobrīd vēl uzskatāma par eksperimentu. Tā noris ciešā sadarbībā ar Latvijas Lauksaimniecības Universitātes Spēkratu institūtu. Īpaši aprīkotā tehnika nokļuvusi ekonomiskāka no eksploatācijas viedokļa. Lai varētu auto darbināt ar rapšu eļļu, tajā jāuzstāda otra degvielas tvertne ar iebūvētu uzsildāmu eļļas uzsūkšanas filtru. Jāievieto siltummainis, kas rapšu eļļu pirms ieplūšanas degvielas sūkni uzsilda līdz 70 līdz 90 grādiem, kā arī jāizveido distances vadība, kas ļauj pārslēgt dīzeļmotoru barošanu no dīzeļdegvielas uz rapšu eļļu un atpakaļ. Rapšu eļļa ir jāuzsilda, lai samazinātu filtru pretestību, novērstu piedegumu rašanos sprauslās un degkamerās, kā arī nodrošinātu izsmidzināšanas kvalitāti. Sasilstot rapšu eļļas viskozitāte strauji samazinās, un 80 grādu temperatūrā tā praktiski kļūst vienāda ar dīzeļdegvielas viskozitāti. Praktiski tas izskatās šādi. Spēkratu vispirms iedarbina un brauc, izmantojot dīzeļdegvielu, līdz motors uzsilst un temperatūra sasniedz 70 līdz 80 grādus. Tad sistēma pārslēdz uz rapšu eļļas padevi, bet 10-15 minūtes pirms dzinēja apturēšanas tā jāpārslēdz atpakaļ uz dīzeļdegvielas padevi, lai augstspiediena sūknī, filtros un cauruļvados nepaliktu rapšu eļļa. Uzņēmumam piedarošais smago un vieglo automašīnu servis apkalpo ne tikai uzņēmumu transportu, bet sniedz pakalpojums arī klientiem, jo uzņēmumam ir smago mašīnu ātrumkārbu remonta nodaļa un moderna elektrodiagnostikas iekārta un bremžu stends. Nesen uzņēmums ir uzsācis arī vidē draudzīgās zāģu ķēžu bioeļļas ražošanu, kuras pamatā ir rapšu eļļa ar speciālām bioloģiskām piedevām. Tā ir nesalīdzināmi saudzīgāka pret dabu. Katru gadu, izcērtot koksni Latvijas mežos, tiek patērēts ap 2 miljoniem litru motorzāģu ķēžu eļļas, radot meža piesārņojumu ar minerāleļļu vai pat atstrādātajām eļļām, kuras ir īpaši kaitīgas videi. Iecavnieks nepārtraukti turpina augt un attīstīties, tāpēc sācis piedāvāt arī autotransporta, elektroprojektēšanas un elektromontāžas pakalpojumus. Darbā tiek izmantotas jaunākās tehnoloģijas un izejmateriāli.
es esmu vienmēr strādājot iecelniekā galveno vērību vērsis uz to, lai man būtu laba komanda, lai būtu cilvēki, kuriem šis darbs patikt, kuriem šis darbs interesētu. Labi cilvēki, laba komanda, tas ir vislielākais ieguvums. Sajūta ir laba tad, kad tu redzi savus darba augļus, kad tu redzi, ka kādam tas ir vajadzīgs. Un vēl jau vairāk, ja tu redzi, ka tavs biznes ir rentables, ka tu saņem atdevu, jeb kā skolā saņem piecinieku par padarīt darbu.